Re, viss ēters ir te! Reģistrēto bezdarbnieku skaits decembrī mazliet pieaudzi, ziņo Nodarbinātības valsts aģentūra. Tas skaidrojums ar darbu sezonalitāti vairākās nozarēs. Turklāt ik gadu rudenī un ziemā bezdarbnieku skaits palielinās, tā skaidro aģentūrā. Šogad nodarbinātie tiek aicināti pilnveidot savas prasmes karjeras nedēļas laikā. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Reģistrētā bezdarba līmenis decembrī bija 6,1%, jeb vairāk nekā 54 tūkstoši cilvēku pieteikušies bezdarbnieku statusam. Tāpat kā iepriekš zemākie bezdarba rādītāji ir Rīgā – 4,3% un augstākie – Latgales reģionā – 12,8%. Kopumā bezdarba līmenis samazinās. Piemēram, 2021. Gada februārī reģistrēti bija vairāk nekā 74 tūkstoši cilvēku. Nelielais decembra kāpums skaidrojams ar darbu sezonalitāti, piemēram, būvniecības nozarē. Nodarbinātības valsts aģentūrā norāda, ka nav saskatāms nevēlams tendences darba tirgū, bet ir nozares, kurās strādājošo trūkst. Šogad iespējams palielināt savu kvalifikāciju arī, ja cilvēks ir darba attiecībās. Aģentūra piedāvā smagā transporta un traktortehnikas vadīšanas apmācību. Šajā nozarē jau ilgstoši ir darbinieku trūkums. Arī šis pasākums ir ļoti populārs un jau vairāk kā 7000 pieteikumus esam saņēmuši. Un pavisam drīz piedāvāsim arī attīstīt datoru prasmes nodarbinātām personām. Gan strādājošajiem, gan bez darba palikušajiem iespējams pieteikties arī bezmaksas svešvalodu un valsts valodas apmācību programmai. Bet šajā nedēļā tiek īstenota karjeras nedēļa ar uzsvaru uz medicīnas un informācijas un tehnoloģiju jomām, rīkojot tiešais seminārs un meistarklases ar nozares pārstāvjiem. Piedāvājumā arī apmācības, kas palīdzēs atgriezties darba tirgu, sevi pareizi prezentējot. Kā sevi piedāvāt darba tirgu, tad kā sagatavot savu CV, motivācijas vēstuli, kā sagatavoties darba intervijām, kā domāt par savu karjeras izaugsmas veidošanu. Ne visi, kas palikuši bez darba, ir reģistrējušies aģentūrā. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem, faktiskā bezdarba līmenis ir augstāks – 7,1% decembra mēnesī. Bet arī statistikas pārvaldē kāpums skaidro ar sezonalitāti, un tas novērojams teju katru gadu. Nodarbinātības valsts aģentūrā norāda, ka pašlaik pieejams vairāk nekā 18 tūkstoši vakanču. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.